Enerde diētiķe, mana vārda māsa, viņu arī sauc Vineta. Un tā bija tā sieviete, kur bija reāli, un bija tāda sajūta, ka viņa ir sastapusi kaut kādu brīnumu, no kura nevar pamosties, jo tik, viņai bija tik liela mīlestība jau no pirmās dienas pret produktiem, ne, ka tu man zvanīji, mēs runājam, viņa saka, es gribu pie tevis, man vajag tos produktus un visu, un visu, un visu, un visu. Un kaut kādā vienā brīdī sākās arī bizness, ja? Nu, pastāsti mums par to. Man ir liels prieks, ka esi ar mums. Kad jūs zināt, cik grūti runāt tagad ir. Esam ļoti emocionāls cilvēks un tas, ko es tagad dzirdēju pēdējās pusstundas laikā. Nebūtu tāpēc. Paldies. Paldies. Nu, pat tā, ka kaut emocijas man ir sakāpušas un nu, pat liekas, ka es vairs neko nezinu, ko es teikšu. Bet, nu, gan jau atnāks tūlīt. Jo, kā te ir rakstīts, es esmu kosmoenerģēta. Es esmu ļoti jūtīgs un es jūtu. Es esmu gadu jau ar korāļu klubu. Un šis gads par korāļu klubu būs arī manā stāstā. Viss sākās kaut kur nepilnu 10 gadu atpakaļ, kad Vineta pie labas veselības liekoties, ka viss manā dzīvē ir kārtībā. Dzīvoja savu dzīvi, mācījās, studēja, izzināja daudzas lietas. Daudz strādāja, jo bija lieli sapņi, lielas vīzijas par to, kā manā dzīvē būs. Līdz 40 gadu vecumā sāk šķobīties veselība. Viņa šķobījās tā, ka tas nebija uzreiz, tas bija pa tādam mazam, mazam gabaliem. Sāka lielāks nogurums parādīties. Sāka augstāk rabošanas traktu notikt. Īsti nevarēja saprast, jo, ka gāja pie ārsta, tas nebija tā paskaidrojums. Tad bija tāda mazi, mazi gabalīņa, kas likās kopā, un pēc kaut kāda laika es jūtu, ka nu nav, nu nav. Es patiesību sakot, sāku meklēt atbildes, jo nu, man jāpienē un stāvoklis, jo man ir veselīgs dzīvesveids. Es daudz kustos sportēju, arī šito vietu es kārtoju. Un es sapratu, ka ne, ir kaut kas, ko es vēl nezinu, kur man jāmeklē ir atbildes, un ir kaut kas, kur man kaut kāds ceļš vēl ir jāiet. Es meklēju. Atbildes nenāca. Un viss beidzās ar to, es daru varbūt nestāstīšu, ka 2017. Gada decembrī man bija operācija. Un tas, lai gan bija tas lūzuma punkts manā dzīvē, kad es sapratu, nu jā, un viss tas, ko ārsti saka, jūsu vecumā tas ir normāli. Man toreiz bija 47 gadi, laikam, pāri. Un es, nu kā, man līdz 40 bija normāli, un pēkšņi man kaut kas ir vecumam kārtībā. Un es sāku tam noticēt, pat briesmīgāk es sāku tam noticēt, tam, ko ārsti teica. Tagad es to saprotu, kad ārstiem nebija atbildes maniem jautājumiem. Vienkārši viņiem bija kaut kas jāsaka, piedodēt no ārsti, jā, nu, tāda bija mana pieredze. Nu, lūk, un tagad es to saprotu, kad ir kaut kam dzīvē jāaiziet cauri, kaut kas jāpiedzīvo uz savas sādas, lai pēc tam tu saprastu citus cilvēkus, lai pēc tam tu zinātu, kā tas ir, ka tu nevari paiet, ka tu nevari savu rukas somiņu panest, un kad ir tik slikti, ka tev ir jālūdz palīdzību. Nu, lūk, un 2018. Gadā, tad, kad šeit bija klikšķis, laikam noticēs ar mani, veselība, nu, vairāk ar mazāk viņa plūda. Es plūdu pa dzīvi, es dzīvoju tā, kā es dzīvoju, un es domāju, nu jā, tagad laikam, nu, nezinu, tuvojās pie 50, nekas jau labāks mani negaida. Bet risinājums nāca. Un tas ir ļoti interesanti, acīm redzot, tad, kad gatavs ir skolnieks, atnāk arī skolotājs. Man atnāca skolotājs, korāļu klubs.
ar, es pat nezinu, tā ienākšana manā dzīvē bija ar to, kad sākot lietot 20. aprīlī produktus UDT skaitā, trešajā dienā es sajūtu, kas notiek ar mani, kad man beidzot ķermenī iestājies miers. Un tas bija tieši ūdens, kas beidzot man padzirdīja. Es ūdeni agrāk nedzēru, godīgi atzīšos. Es nebiju ūdens dzērēs, es pat sporta klubā, visiem bija pudeles, es biju bez pudeles. Un tas bija mans princips, es ūdeni nedzēru. Lūk, tā kā arī es biju no ūdens nedzērājiem. Aprīlī pagājušajā gada, sākot lietot produktu, es sapratu, ka es esmu tik laikam ilgi to gaidījusi. Tie gadi ir bijuši tā vērts, lai beidzot atnāk tas risinājums. Un es esmu gatava koraļiem. Ka daudzi tagad apgalvo, tad, kad cilvēks ir gatavs, tad ir tie korāli sāk viņam palīdzēt. Jo, jā, ir fiziskajā plānā problēma, kā mums rakstas ir Ņemikovs, vispirms psiholoģija, vispirms tā slimība ir dota tāpēc, lai kaut ko cilvēks sevī mainītu. Un tad, kad tā izmaiņa ir notikuši, tad tie produkti nāk kāds fantastisks risinājums. Man tas risinājums nāca, jo es sapratu, kā viņa uz mani strādā. Man vajadzēja vēl un vēl un vēl, un es vēl to gribēju. Bet man vajadzēja saprast, kāpēc es viņus lietoju un kas ar viņiem ir tāds, kad man viņa palīdz. Un es sāku meklēt internetā. Un es atrašu šo burvīgo būtni, kas lasīja lekcijas. Man liekas, vienetiņa, to, ko tu dari, tā ir zelta vērta, jo nekur neviens no ārstiem nestāsta visu to, ko tu stāsti. Cilvēkiem saprotamā valodā, brīvi pieejamā YouTube, nu tā ir milzu bagātība. Un es sāku non-stopā klausīties. Es klausījos katru dienu, mums bija divas lekcijas, kuras es liku un klausījos. Un es sāku, vēl to, man šitas vēl jāpaklausās. Un ko es vēl nezinu? Un es tam rakstīju, vai es mani jūs teicu, es gribu pie tevis. Man šito vajag, šito smuko sievieti, es gribu pie viņas un es gribu, lai viss tas, kas notiek pie viņas, lai tas notiek arī ar mani. Nu, lūk, nu jau es esmu gadu ar korāļu produktīvu. Un tagad nedaudz būt to, kas ir mainījis šajā gadā. Oi, es pat nezinu, no kura vēl sākt. Vispirms jau manas domas, kad es biju domājusi vienam rītā, nu labi, tēc man vienmēr teica, tu domā, kā tev tur tā pensija un vecumdienās viss būs. Un, kad es paskatos uz saviem ienākumiem, es saprotu, man ceļās stāvs, es nezinu. Es vispār nezinu, kā. Man negribas tur būt, bet es nezinu risinājumu. Paldies Dievam, man tagad ir tas risinājums. Un es zinu, kā, un vēl man ir enerģija un spēks. Lai tas, kas ar mani notiks pēc gadiem 10, es esmu žiperīga tantīte, kas skrien, dara, ņemās, braukā pa pasauli, un viņai pilna enerģija, tāda dziļuma bomba. Tad vēl es esmu nomainījusi dzīves vietu. Tas ir pats fantastikākais tas, ka tad, kad tu pieņem lēmu, ka tu gribi un tev vajag, un tu esi gatavs no kaut kā atsakīties. Manā gadījumā es laikam ļoti kardināli sapratu, ko es negribu vairāk. Tad arī nāk risinājums. Un risinājums atnāca tik viegli priekš manis, ka es no tā visa vecā ļoti viegli viņus vied ārā un ar tādu vieglumu jau ienākt jaunam. Korāļu klūst, man liekas, tu esi stimulējis viennozīmīgi. Jo ienākot korāļiem manā dzīvē, nenormāli viss sāka mainīties. Un tik forši mainījās, kas nebija tās izmaiņas 10 gadus. Nu, pat esmu beigus mācības no kardioloģijām. Pie profesors Krasiņikovs. Viss tas, ko viņa stāsta, ir par to, ko mēs šeit stāstam cilvēkiem. Un, lai ar ko teiktu cilvēki, nu, nav man ne medicīniskās izglītības,
Nē, man ir visādas citādas, man ir NLP, man ir kosma enerģētika un daudz kas cits, bet daudziem vajag to papīru, lai viņi tev noticētu. Tagad tas papīrs ir, un paldies Dievam, kāds notic vairāk man. Paldies Dievam. Vēl es esmu pagriezusi laika ratu atpakaļ gaitā. Man pēc 2,5 mēnešiem paliek 50. Un tas, kā es jūtos 40 gadu vecumā, es pamazām atkal tam tuvojos. Un es nezinu, vai tas būs pēc gada vai pēc divi, kad es atkal jūtīšos, varbūt par labāk. Es nezinu. To mēs vēl redzēsim, jo es tikai gadu un 4 mēnešus esmu ar karāju klubu. Un vēl ir viena lieta, ka šī laikā man ir izveidosies ļoti strauji mana struktūra un mani cilvēki. Tā laikam ir lielākā bagātība, ko es novērtēju, ka es, tas, ko es zinu, tas, ko es daru, man ļoti gribās palīdzēt ar to kādam. Man acis dēka, un es patiesību sakot, es neesmu tām, kas, kā es smējos, es burciņas netirkoju. Bet, ja ir cilvēki, kas man ieraugu, un viņi saprot, jā, es viņu, esmu viņu cilvēks, tad laipni lūkni, un mēs darbosimies kopā, bet jāgrib būs jums, jo es būšu tikai tas palīgs, lai jums noiet šo ceļu. Jo man liekas, ka baigi vērts ir katram pajautāt, ko es gribu, kāda ir mana mērķi manā veselībā pēc 5, pēc 10 vai pēc 20 gadiem, kā es vēlos justies, izskatīties. Jūs esat to pajautājuši sev? Es, piemēram, zinu, ka es pēc 5 gadiem gribu justies un izskatīties. Man ir sava vīzija par to visu. Es ļoti ceru, ka jums katram arī un savā veselībā pats galvenais, jo mums ir tendence domāt, ka mums būs tur māja, mašīna, ienākuma kaut kāds skaits, bet mūsu veselība pats svarīgākais, jā. Lai tie gadi nāk klāt, bet veselībā notiek izmaiņas atpakaļ uz to jaunības pusi. Nu, lūk, un šodien nav līdz, nav atraukusi mans partneris Guna Preiberga. Diemžēl viņai bija apstākļi, ka viņa nevarēja būt ar mums, bet es labprāt padalīšos ar viņas stāstu. Guna ir kosmētiķis, mediķis, kā kosmētiķis viņa strādā jau 20 gadus. Guna, sveika! Lūk, un Guna ir savs stāsts par to, kā viņam tika ar savu veselību arī nepilna gada laikā. Man ir mazs špikerīts būtu, atvainojot man, lai es kaut ko nesagrozu. Guna nedzēja ūdeni, sāksim par to, kā daudzi no mums. Viņai bija nespēks, nogurums, slikts miegs, sirds klaus, elpus trūkums pa nakti, viņas vīda, garstāvokļa mainis un tas viss liecina par to, ka viņa ir diezgan tāda mokoša menopauze. Asins analīzēs uzrādījās, ka estrogens viņa ir nulle. Protams, viņa kā mediķis saprata, ka nu, jāiet pie ārsts, jāmeklē virsinājums, jo ir jāstrādā un ir jādara nu, savus darbības un jājūtās ikdienā tā, lai kaut cik nenormāli. Un, protams, ka viņa izrakstīja hormonus. Viņa viņus palietoja pusotru mēnesi. Un kā rezultātā viņai bija ļoti slikti no viņiem. Un paldies Dievam, ka reizēja pie viņas uz kādu no procedūrām. Mēs sākām runāties. Un paldies Dievam, viņa sadzirdēja. Viņa ieraudzīja mans degošās acis, kuras man toreiz bija, jo man viņa nesen koroļu devuši enerģiju. Un viņa sāka dzert. Ūdeni, korāļu ūdeni. Viņa sāka ar to, ka viņa sāka attīrīt organismu, jo viņa saprata, nu jā, akne ir piesārņota, viss tas, kas ar viņu notiek, tas nav tāpat viena. Viņai tika sastādīta programma endokrīnās sistēmas sakārtošanai, un konkrēti produkti izrakstīti.
Un, protams, ir tā, kā Guna saka, nu nav viņai simtprocentīgi viss atrisinājis, ka viņi uz tos plaukstoši, bet pēc 2-3 mēnešiem pēc produktu lietošanas viņai ir, viņa vairs nesvīst, tā kā viņa svīda, viņai nav šīs tas cits klaus, un viņas estrogēns ir paaugstinājies. Lūk, un šī tā pieredze, kuru arī es, kā jūs teicu, man to ir uz 50 gadi, un arī man ir mērķis, ka viss tas, kas ir rakstīts Gunē, man tā nebūs. Man būs savādāk. Un kā tas būs? Ja, gan jau es arī jums kādreiz pastāstīšu pēc kaut kāda laika. Un vēl par šo te pieredzi sievietes menopauzē es labprāt paaicinātu padalīties Ludmila Rozentāli, Ludmila. Jo šī ir ļoti svarīga tēma, katrai sievietai tāds vecums pienāks, ka viņa ar to saskarsies. Un arī Ludmila es savu stāstu par to padalīju savu mums. Mani sauc Ludmila Rozentāli. Man arī ir ļoti bailes uzstāties publikas priekšā. Šī būs tāda lielas auditorijas priekšā pirmā uzstāšanās. Korēļu klubā es atnācu uz produktu. Sāku ar veselības koncepciju. Attīrīšanās. Ja, pretparazitārā programma tika izieta. Un, protams, šūnu uzturs, bet tam papildus gāja tāds super jauks produkts kā Fitomix. Ko viņš man deva? Pirms tam man bija, kā jau sievietei pusmūža vecumā, nemiers, bezmiega naktis, karstuma vīna, svīšana. Ja, un šitas te viss, ja, sistēma, korēļu veselības koncepcijas rezultātā man palīdzēja, un tā viss atbrīvoties. Tā kā es visu aicinu, visas sievietes, ja, kura ir šāda veida simptomi, vienkārši attīriet organismu, pabarojiet viņu ar vajadzīgiem nutrientiem un rezultāts neliks ilgi sevi gaidīt. Paldies.